Tā līgus, un tā šis apkopojums notika 2011. Gadā pirmo reizi, tad bija pasaules jaunpiedalzēnu salidojums, un tad ar papildinājumiem 2014. Gadā tāds biedzāks vēl. Nu, tad braucot pa mājām, vācu ziņas par amatniekiem, jo Piebalgas zemes ir diezgan kalnainas, mazas, un no senām dienām Piebaldzēni bijuši amatnieki. Braukuši pa apkārtnes tirgiem, pat līdz Pēterburgai, un pat Maskavai piedalījušies ar dažādiem amatniecības izstrādājumiem. Un, piemēram, tāda interesanta ziņa, ka 1913. Gadā lūk kāds misiņš Augusts ar savu zirga apģērbu izkaltoja, ir dabūjis zelta medaļu, un tos 1000 naudas gabalus toreiz, ja? Nu, un tad man vairākās sētās arī teikuši, nu, tāpēc tie Piebaldzēni varēja skoloties, tāpēc mūs varēja lūk tēvs un māte izskolot, jo mums bija šīs amatnieku izdirgotās, nu, lietu naudiņas bija vairāk.